Re! Viss ēters ir te! Literatūras festivāls prozas lasījumu notiek kopš 1995. Gada, un tā vienmēr ir bijusi platforma, kur literāti publiku iepazīstina ar savu jaunāko darbu fragmentiem. Ierasto krodziņu un kafejnīcu vietā jau otro gadu rakstnieki publiku uzrunā no šīs studijas, kas ierīkot rakstnieku savienības telpās. Es domāju, ka ir atkal liels pluss tas, ka, ko mēs pagājušajā gadā redzējām, ka mums te ir pasākumi, kur ir 5000 auditorija bijusi un lielāka, kas, man liekas, jebkuram kultūras produktam Latvijā ir ļoti cienījams cipars, un to tu nekad nevarēsi dabūt krodziņā. Šogad tiešsaistes prozas lasījumu notiks 10 dienas, un tajās ar rakstīto dalīsies vairāk nekā 50 autori. Festivāla tēma ir literatūras daudzbalsīgums jeb literatūras valodas. Jo dažkārt cilvēki, piemēram, skatoties filmu, pat neiedomājas, ka sākotnējais izejas punkts tajā filmā ir rakstnieku uzrakstīts stāsts vai romāns. Un šajā gadā mēs fokusējamies tieši uz šiem daudzveidīgajiem žanriem, kas savstarpēji miedarbojas, no kā rakstnieki gūst iedvesmu un kas savukārt iedvesmo mūs tālāk. Vienlaicīgi tas nozīmē arī autorus, kuri rakstniecībā ir ienākuši no citām profesijām. Ar viņiem tikšanās notika šo svētdienu prozas brokastīs. Kā piemēram Māris Bērziņš, Kristīna Želve vai Silvija Brice, kas pamatā ir tulkotāja un šogad ir izdevusi arī savu pirmo grāmatiņu. Līdz ar to, man liekas, tas ir tāds ļoti interesants aspekts, ko apskatīt prozas lasījuma ietveros. Vēl būs tiešraides par pandēmijas laikos tapušajiem stāstiem, Baltijas valstu literatūru, īpašiem stāstiem, kas atrasta muzejos, kā arī jauno autoru veikumu. Un, kā saka rakstnieku savienības priekšsēdis, par jauno rakstnieku trūkumu latviešu literatūru sūdzēties nevar. Nevar jau salīdzināt, piemēram, literatūru 2021. Gada beigās ar kaut kādu 2000. Gadu. Ja, teiksim, ir daudz vairāk autori, ļoti daudz autori ienāk šobrīd. Jauna autori arī, cilvēki, kas ir gados, bet uzrakst pirmās grāmatas un nāk iekšā literatūra, viss attīstās. Un es domāju, ka proza ir ļoti labs izredzes un cerības nākotnē, tāpat kā visai literatūrai. Tiešraidze būs skatāms festivāla interneta vietnē un sociālo tīklu kontos. Tāpat daļa lasījuma būs klausām Latvijas radio programmā Kultūras Rondo. Festivāls noslēgsies ar prozas lasījuma balvas pasniegšanu 12. Decembrī. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.